Mēs mācāmies Balvu pamatskolā 5. A klasē, un šodien mēs esam atnesuši vitamīnus, saugļus, jo tagad ļoti daudz bērni slimo, un arī mēs šodien palīdzēsim viņiem strādāt ar pultīm. Mēs uzdāvinājām 1. A klasē šādu dāvanu kasti pilnu ar končām, lai viņi izaugtu tikpat skaisti un gudri kā mēs. Tā, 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 tā